Labrīt! Labrīt! Latvijas vidus ģeoloģijas un meteoroloģijas centrs ir apkopojis datus par to, kāds tad ir bijis februārs. Kā jums pašiem varbūt tā šķiet atskatoties? Kas tā ir palicis visvairāk atmiņā? Tas, ka bija siltāks par janvāru. Jā, tas gan. Tas noteikti ir. Tas ne šis, ne tas, ne vairs tā kā ziema, bet ne arī vēl gluži pavasars. Nē, tas, ka strauji sāka kāpties prom ziema, it kā vēl vajadzēja šķiet uzturēties ilgāk tam salīgajam baltumam. Tā. To arī parāda apkopotā informācija. Jā, februārs ir bijis siltāks. Jāteic, ka februāra sākumā vēl pieturējās sals un arī valsts lielākajā daļā bija izveidojies sniegs. Biezākā sniega sega bija valsts austrumos, Dagdā 37 cm, bet par gaisa temperatūru runājot, tad zemākā fiksēta 10. Februārī Alūksnē, un tur termometra stabiņš bija noslīdējis līdz mīnus 17,6 grādu atzīmē. Bet jau pēc sešām dienām Pāvilostā, tāpat arī Liepājā gaisa temperatūra paaugstinājās un sasniedza plus 11,3 plus 11,6 grādus. Par nokrišņiem runājot, tad mēneša sākumā, februāra sākumā daudz vietas sniga putināja, nokrišņu bija daudz, bet kopumā jāteic, ka visvairāk to ir bijis Rucavā, vismazāk Rūjienā. Un februāra vidū jau valsts lielākajā daļā iestājās meteoroloģiskais pavasaris, un mēneša izskaņā jau laikapstākļi tiešām liecināja par pavasara tuvošanos. Diemžēl pļaviņu ūdens krātuvē tika izsludināts arī sarkanās pakāpes brīdinājums par ļoti augstu ūdens līmeni. Labā ziņa, ka šobrīd upēs ūdens līmenis pakāpeniski krītas, un šī situācija ir uzlabojusies, bet ņemot vērā kādi laikapstākļi bija februārī, to ir vērts pieminēt. Un vēl viena lieta par saules spīdēšanu. Kopumā februārī saules spīdēšanas laiks bija krietni vien mazāks par klimatisko normu, ko šobrīd noteikti nevar teikt par marta pirmo sākumu, jo šī nedēļa ir saulēna, un jāteic, ka arī šodien izmaiņas laikapstākļu ziņā nav gaidāmas, bet vēl par šo rītu. Rīts ir dzestrs, visā valstīgais temperatūra pazeminājusies no mīnus 1 līdz mīnus 3 grādiem, bet vietām Vidzemē līdz mīnus 5, mīnus 6 grādiem. Diena būs saulaina, nokrišņi nav gaidām, valdošais būs mērens. Austrumu puses vējš un gaisa temperatūra Kurzemē no plus 4 līdz plus 6 grādiem, valsts centrālajā daļā līdz plus 5. Valsts austrumos gaisa temperatūra no plus 3 līdz plus 4 grādiem. Rīgā rīts arī ir visai dzestras, gaisa temperatūra mīnus 1, mīnus 2 grādi, bet dienas laikā spoži spīdot saulē, gaisa temperatūra paaugstināsies pilsētas centrā līdz plus 4, plus 5 grādiem. Bet pie jūras gan jārēķinās, ka laikapstākļi būs nedaudz vēsāki, un tur termometrs stabiņš tikai līdz plus 2, plus 3 grādiem. Pareizais laiks 7 un 1 minūte.